Mēdz teikt, ka runas nerodas no nekā un nav dūmu bez uguns. Šodien ir 2017. gada 17. janvāris. Atverot Aglonas novada domes oficiālo mājaslapu www.aglona.lv un aizejot uz sadaļu Aglonas novada deputāti, tiek pamanītas ļoti interesantas lietas, kas liek aizdomāties. Protams, cilvēki ir pamanījuši un cilvēki ir informējuši Aglona net un uzdot jautājumus, vai Aglonas novada dome jau ir zināmi vēlēšanu rezultāti. Kā liecina domes deputātu darba grafiks pirmajam pusgadam, diviem deputātiem ir jau liktenis izlems un viņi labi zina, ka viņi strādās arī nākamajā sasaukumā. Un tas nav nekas cits kā priekšsēdētāja Helēna Streiķe, kura paziņo sabiedrībai, ka Aglonas novada administratīvajā ēkā viņa būs pieejama 3. jūlijā, ka Aglonas grāveru pagasta pārvaldē viņa būs pieejama 10. jūlijā, ka Škeltavas, ka Kastuļinas pagasta pārvaldē viņa būs pieejama 17. jūlijā. Un Škeltavas pagasta pārvaldē viņa būs pieejama kā priekšsēdētāja 24. jūlijā. Visiem zināms, ka 1. jūnijā ir vēlēšanas. Laikam vienu mēnesi Aglonas novadā strādās divi priekšsēdētāji. Vai nu ņemot vērā, ka vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja ir Helēna Streikes māsa, ir zināmi jau jauni vēlēšanu rezultāti. Interesanti ir arī ar domes deputātu pieņemšanas laikiem. Kā liecina tabula, Osvalds Šatilovs gaidīs vēlēšanu rezultātus, un gadījumā, ja sabiedrība viņu ievēlēs, turpinās darbu arī jūlija mēnesī. Taču Aleksandrs Dimpers ļoti labi apzinās, ka 28. jūlijā viņš būs pieejams kā deputāts no 15. līdz 17. un pildīs deputāta funkcijas. Tātad Aleksandram Dimperam arī jau vēlēšanu rezultāti laikam ir zināmi. Diemžēl vai paldies Dievam, citi deputāti savu laiku nav uzrakstījuši un jūlijā negrasās strādāt. Tas nozīmē, ka vai nu ir godīgi un gaidīs vēlēšanu rezultātus, vai arī dažlabs, kas ievieto informāciju, galīgi nedomā, ko viņš ievieto savā oficiālajā pašvaldības mājaslapā. Un runas par to, ka iespējams, ka vēlēšanu rezultāti jau ir zināmi, jo vēlēšanu komisijā strādā savs cilvēks, laikam tomēr nav runas bez pamata. Jaglonas novada domē ir jāievēl 9 deputāti, tad 2 deputāti mums jau ir ievēlēti 2017. Gada 17. janvārī. Apsveicam Helēnu Streiki un Aleksandru Dimperu.